Good afternoon. Labdien, nu paldies, ka esat palikuši. Esmu pagodināta, ka varu būt pie jums kā pēdējā runātāja. Kā pēdējā runātāja, nu, man jābūt ļoti pašpārliecinātai, lai noturētu jūs nomodā pēc šīs garās dienas. Es apmēram pusstundu, 45 minūtes, es runāšu, un pēc tam tad arī beigsies mūsu šīs pirmā diena. Es esmu Kreuzberga, un to vārdu ir ļoti grūti izrunāt pat Nīderlandē. Es izaugu Holandē, studēju arī tur, kur tagad dzīvoju, un sāku tur studēt psiholoģiju, un pusceļā pārgāju studēt biznesa pārvaldību. Biznesa vadību. Cilvēkiem tas šķita ļoti dīvaini, bet es vienmēr esmu sacījusi, ka ja tu negribi darīt kaut ko vienu, tad ir jādara kaut kas tiešām pavisam cits, lai gūtu iedvesmu. Bet kopumā abi šīs studijas man nenodrošināja to, ko es īsti cerēju. Bet tagad, būdama sociālā uzņēmēja, es redzu, ka kaut kas ir saplūdis kopā, kaut kas man ir bijis jau gadu desmitiem ilgi, bet vajadzēja laiku, lai es to saprastu. Van Halī. Tas viss sākās pirms 4,5 gadiem, un tā dīvaini mēs sākām ar to. Pirmais bija stāsts par ļoti vecu uzņēmumu, 160 gadu, tad kalsam 14 gadus vecs uzņēmums, un es esmu jaunākais uzņēmums no starp runātājiem, nu varbūt ne jaunākais no runātājiem, bet kā uzņēmējā un pēdējo 4,5 gadu laikā es ļoti daudz ko esmu iemācījusies, un es mēģināšu jums dot kādus padomus un ieteikumus, kā izdzīvot kā sociālajam uzņēmumam. Un es joprojām mācos, ko mēs daram. Van Halī, tas tā ir darbnīca šūšanas. Jūs atsūtat savu kraklu, pletkraklu, un dabojat pretīm boksershortus. Jūs atsūtat savu kraklu, un mēs jums to pārstrādājam. Jo lielākoties jau krakliem tas audums ir gana labs. Man tā ideja radās jau labu laiku atpakaļ. Apmēram pirms 30 gadiem manam vīram bija kraklis, ko mēs bijām nopirkuši Savienotajās valstīs. Viņš negribēja to mest ārā, bet valkāt to vairs nevarēja. Tas jau bija tik novalkāts. Nu, bijām ar tas ārā. Un es esmu tāds cilvēks, kuram nepatīk mest mantas ārā. Mēs paturējām to kraklu. Un viņš tagad valkā vienmēr tos boksershorts. Un es iedomājos, kāpēc mēs nevarētu pamēģināt. Un es no tā krakla uzšuvu. Un tas man palika prātā gandrīz 30 gadus. Un es esmu bijusi uzņēmēja jau pirms es sāku Van Halī, es jau 20 gadus vadīju pati savu uzņēmumu, nodarbojos ar gluži citām lietām, ne ar to, ar ko nodarbojos šobrīd. Bet tāpat arī es vienmēr esmu domājusi par jaunām idejām. Un šī ideja kaut kur bija palikusi man prātā, bet es domāju, nu, no krakliem pāršot boksershortus, tur ļoti daudz, kas jādara, bet man bija... Bet es domāju, vai nodarboties ar ražošanu, vai tas būtu man piemērot. Bet tad bija viens brīdis, man bija brīvs laiks. Es biju kopā ar draugiem, viņi teica, vai nav kaut kādas tev, tā draudzene, vai tev nav kāda laba ideja. Es teicu, jā, man ir šī ideja, viņi saka, kāpēc nepamēģini. Un tad es sāku runāt par šo ideju ar vairākiem cilvēkiem, un tas ilga gada, un pēc tā gada es nolēmu. Man tas jādara, man tas ir jāizdara. Jo man bija tā sajūta, ka šis laiks ir ideāli piemērots šādam uzņēmumam. Un pēc 30 gadiem tā nebija. Un man vajadzēja izmantot šo mirkli, tvert šo mirkli. Tātad es uzsāku šo uzņēmumu 2012. Gada 1. Novembrī. Pēc tam, kad bija pagājis gads, es runāju ar cilvēkiem un arī man palīdzēja. Un citi cilvēki, arī pārējie runātāji šodien sacīja, ka tad, kad ir kāda laba ideja, laba doma, tad nav nemaz tik grūti atrast palīdzību. Un tagad es ražoju šos boksershortus, un es domāju, ka jūs ļoti interesēja, kā tie izskatīsies. Tā kā esmu divus atvedusi sev līdzi, paņēmos līdzi.
Un te tā būs tas grūtākā daļa manā runā. Mums ir divi modeļi. Tas ir kungu modelis. Es palaidīšu apkārt, lai jūs varat paskatīties un pieskarties. Un, protams, es ceru, ka beigās jūs pasūtīsiet no mums. Un te tādas ļoti jaukas detaļas. Piemēram, vīriešiem, piemēram, mēs izmantojam daļu no piedurknes, lai būtu kā nu, slēdzēja vietai. Un mums vajag kraklu ar garām piedurknēm. Un šeit mums arī sievietē, mēs to ražojam, bet tas nav, tā nav īsti apakšveļa, drīzāk tas ir varbūt nu, brīvdienu vai pludmales tērps vai nu, kā naktsveļa. Un to var izmantot arī, kā teiksim, Valentīna dienas dāvanu un tam līdzīgi. Un ir taču pilnas mājas ar drēbēm, kurus mēs domājam, varbūt nākam vasaru uzvilksim, bet nekad neuzvelkam, un no tā var uztaisīt tās šos boxer šortus. Tā kā varat tagad paskatīties. Mums visādi izmēri, jums tagad nav jāmēģina pielaikot. Tad Van Halī. Un jau no paša sākuma mums izdevās piesaistīt publicitāti ziņu. Tikko mēs sākām par to rakstīt avīzēs. Un es domāju, kas tad bija noteicošais panākumu faktors? Kā jau es sacīju, tas perfekti iedarās šajā laikā. Un patiesībā tam ir trīs pīlāri. Proti, šis viss uzņēmums ir sociāls, ilgspējīgs un personisks. Es domāju, ka visas šīs trīs daļas ir saistītas ar to, ko mēs šobrīd sabiedrībā uzskatām par ļoti svarīgu. Nu, sāksim ar pēdējo, ar to personisko. Protams, tas ir kaut kas ļoti personisks. Jūs atsūtat savu kraklu, un no tā krakla jums ir sašuji boxer šortus. Mums ir ļoti jauki stāsts arī. Patiesībā, kad jūs pasūtat tos savus boxer šortus, mēs arī vienmēr pavaicājam, vai nav kaut kāds stāsts saistībā ar to kraklu. Un tas ir ļoti jauki, ja tās sievietes, kas pēc tam pāršuja, viņām ir tāds priekšstats, ar ko viņi strādā. Un mēs arī darām to otrādi. Tad, kad mēs to kraklu saņemam, mēs jūs aizsūstam e-pastu un sakam, jā, ir saņemts un... Tad, kad mēs nosūtam, mēs arī jums paziņojam, ka boxer šorti jau ir ceļā pie jums. Un vēl ir, un mēs ieliekam tādu kartiņu, ieliek tās šuvējas, kas ir šuvušas un tāda vēstulīte klāt. Es nezinu, vai jūs to esat pamanījuši vai nē, bet aizvien vairāk. Ir šīta vajadzība, vismaz Nīderlandē tā ir, bet es domāju, ka tas ir globāli, ka tā tas ir visā pasaulē. Ir tā tendence, ka cilvēki grib zināt stāstu, kas ir saistīts ar šo produktu. Visā šajā globalizētajā, digitalizētajā pasaulē tāds tiešais kontakts, ka jūs zināt, kas ir tas cilvēks, kas to radīja, vai vismaz jūs zināt, no kurienes tas nāk, kādā veidā tas ir ražots, tas kļūst aizvien svarīgāk. Un es domāju, ka tieši tāpēc Van Halī kaut kādā veidā jūs aizkustina, jūs nopērkat kaut ko vairāk, kas nav tikai boxer šorti, jūs atsūtat kaut ko personisku un saņemat pretīm atpakaļ kaut ko tikpat personisku. Nu, šis, piemēram, bija tāds krēklis, ko bērni ir apzīmējuši, kas ir pārvērsts par boxer šortiem, bet, piemēram, mums bija divi vīrieši geji, kas bija aprecējušies šajos kraklos un pēc tam ģērbušies, viņi gribēja arī pārtaisīt par boxer šortiem. Un tad mums ir tādas zīmītes ar roku rakstītās. Un ko mēs sapratām, ka vairākas sievietes atsūtīja kraklus, kas bija viņu mirušo vīru krakli. Un viņas rakstīja, man šķiet, ka es būšu kā nodevēja, ja es izmetīšu to sārā, bet varbūt jūs varat pāršot man bērniem boxer šortos. Ir tāda aizkustinoša stāsta, bet arī ļoti smieklīgi. Viena sieviete atsūtīja savu vīru kraklu, un uz tā krakla bija, tas, nu piededzināts gludekli bija, tas krakls vienā vietā. Un parasti tā šuvējas ļoti labi prot apgriezt riņķī un tikt vaļā no tādiem visādiem defektiem.
Bet viņa rakstīja, vai jūs to nevarētu uzlikt tieši uz mugurpusi, jo viņš gribēja katrā ziņā gludināt, bet tad viņam nozvanīja telefons. Un viņš vairs neaizmirsa par to, ka viņš gludina, un tas gludeklis arī tur iededzināja to plankumu. Un tas gludekļa plankums tika atstāts uz boksešortiem. Tātad sociālais aspekts – ilgspējība un personiskais. Nu, ilgspējība, protams, ir pašsaprotama. Otraizējā izmantošana tas vienmēr ir ilgspējīga. Bet es nevienmēr tā tik ļoti par to domāju. Veidojot marketinga stratēģiju, jo apģērbu industrijā ir tūkstošiem dažādu sertifikātu, kurus var dabūt, lai apliecinātu, ka jūs esat ilgtspējīga apģērbu ražošanas kompānija. Es negribēju ar to nodarboties, bet tad mani uzaicināja uz balvu piešķiršanu. Un tur patiešām man atzina, ka man ir tāda inovatīva ideja. Un tad man vajadzēja noskaidrot precīzi, lai es pieteiktos, cik tad ilgtspējīgs šis process man ir. Un tad izrādījās, ka kokvilna, lai tikai audeklu saražotu audeklu šo te kokvilnu, vajag 560 litrus ūdens. Un tad kopumā tur iznāk miljoniem litru ūdens kopā un pesticīdu un, protams, CO2, ko mēs negribam palielināt šos izmešus. Un tātad to visu mēs nodrošinām. Un tad vēl man bija balva Davosā, pasaules ekonomiskajā fórumā, un es biju otrajā vietā aiz Canon kopētājiem. Un es domāju, es tur staigāju, un domāju, es tikai 3 gadus strādāju, un redz, kur es esmu. Tātad ir arī šī tendence, ka visa šī doma par otraizēju izmantošanu, par pārveidošanu, ka tas ir svarīgi, ka tā ilgtspējība kļūst aizvien svarīgāk arī patērētājiem. Un es nezinu, vai tas ir tā arī Latvijā, bet Holandē. Pirms 20 gadiem, ja jūs valkātu lietotas drēbes, jūs domājat, ka tas ir tikai nabagiem domāts, tas nav populāri, bet tagad mēs atrodam visādus emuāristus un blogerus. To tagad nesauc vairs tieši par lietotām drēbēm, bet no vintage. Un tad jūs kombinējat to ar augstās modas kaut kādiem elementiem, tad jūs pamanīs jebkurā ballītē. Tā tad ir otrā daļa, tā ilgtspēja. Ilgtspēja arī kļūst aizvien svarīgāk cilvēkiem. Taču vissvarīgākais pīlārs, uz ko ir balstīts šis uzņēmums, ir sociālais aspekts. Un es jau jums stāstīju, kad es dibināju šo uzņēmumu, es sapratu, ka man tas ir jārada lokāli, man tas ir uz vietas jāražo. Es sazinājos ar organizāciju Hornio, kas ir multikulturāla organizācija, un viņa organizācija organizē, teiksim, braucienus ar divriteņiem, izbraucienus, jogas nodarbības topošajām māmiņām un tam līdzīgi. Bet vispār piedāvā kaut kādus tādus pasākumus sievietēm, kurām nav īpaši tāda plaša sociālā dzīve. Tas nav tikai imigrantiem, bet arī holandietēm, bet tāda ļoti daudzveidīga, daudz kulturāla organizācija. Es piezvanīju, jo es domāju, ka šo lietu jebkurš var iemācīties darīt. Mums ir tikai 2 modeļi, 6 izmēri. Un nav jau tik grūti. Es piezvanīju šai organizācijai, un viņi man teica, jā, mēs esam gatavi palīdzēt, ir daudz sievietes, kas gribētu gūt kaut kādu pieredzi darbā, bet viņas nezina, kā to izdarīt, bet mēs jums palīdzēsim. Sākumā man bija 6 sievietes, un pat pirmajā gadā jau mēs paplašinājāmies, un man strādāja 12 šuvējs. Es izmantoju pašvaldību arī, jo pašvaldība ir... No tāda iespēja līdz ar to piedāvāt šīm sievietēm iegūt kaut kādu darba pieredzi, kas ir 16 stundas, bet viņas joprojām saglabā to pabalstu, jo viņas bija bez darba.
Un viņas vēl saņēma vēl papildus no pašvaldības, kas bija ļoti labi. Bet pēc pusotra gada es šajās sievietēs saskatīju to, ka viņām ir arī citi talanti. Un kāpēc viņām šūt bokseru šortus visu atlikušo dzīvi? Un es redzēju, ka tā ietekme, ko es nodrošināju caur šo darba pieredzi, bija daudz plašāka, kā vienkārši iemācīt viņām, kā sašūt bokseru šortus, kas ir ārkārtīgi šauri tāda, nu, biznesa lieta. Un tā kā viena, piemēram, bija sapņojusi kļūt par žurnālisti, kāda cita gribēja nodarboties ar, nu, kā sniegt aprūpi. Viena gribēja savu tādu ēdināšanas uzņēmumu dibināt. Pēc pusotra gada es izmantoju to pašvaldības atbalstu, bet es sāku domāt, ka kaut kas nav īsti labi. Izskatās, ka es šīs sievietes izmantoju kā tādus bezmaksas darbinieces, un man šķita, ka kaut kas nav pareizi. Un es sāku domāt, ka varbūt, ja es piedāvātu arī kaut kādu izglītošanos kopā, tas būtu daudz labāk. Un es aizgāju uz skolu, izglītības iestādi, nu, kas ir tāda zema līmeņa. Un es iedomājos, ka varbūt tur ir kaut kāda programma, varbūt, kur viņas varētu apgūt un pēc tam tālāk jau virzīties uz citām izglītības programmām. Līdz 2014. gadam, septembrī, un jau pirms tam vasarā, es visām šīm 12 dāmām sacīju. Es teicu, es mainīšu visu šo koncepciju. Sākumā es domāju, ka, ja biznesā ies labi, es varēšu jums piedāvāt, nu, šo darbu stabilu, bet jūs varat izdarīt daudz ko vairāk, ne tikai būt šuvējs. Kāpēc es jums nepalīdzu pavirzot jūs uz jūsu nākamo soli? Un kāpēc es jums nevarētu palīdzēt kopā ar draudzenēm, ar kolēģiem arī iegūt izglītību? Tas nozīmē, ka nākamo gadu, sākot no septembra līdz jūlijam, jums vajadzēs iet arī pusotru dienu skolā, un jums vajadzēs vēl šīs 16 darba stundas to pieredzi arī Van Halī iegūt. Un, manuprāt, tas bija tas brīdis, kurā es to tiešām pārvērtos par sociālo uzņēmēju. Un es arī nolēmu, ka katru gadu man būs jauna sieviešu grupa. Un pie tā es vēl atgriezīšos vēlāk. Tas, protams, rada problēmu, jo jums komanda ir amatieri un jums katru gadu jāsāk no jauna. Bet tomēr izrādījās, ka izglītībai bija, tas bija, šī programma tiešām bija ļoti sekmīga. Tas, kas dabūja diplomu, no viņām gandrīz 90% spēr nākamo soli. Viņas neatgriežas atpakaļ sēdēt uz dīvāna, kur viņš sēdēja pirms tam. Viņas vai aiziet tālāk nākamajā izglītības līmenī, vai arī viņas pašas kļūst vērtīgākas vai kā darba spēks, un vai viņas uzsāk savu uzņēmumu, dabūja darbu. Un es domāju, ka šīm lietām ir jēga. Mēs nodrošinām sava veida tiltu starp to dīvānu un nākamo soli uz šo nākotnes darbu. Un šī izglītības programma un darba pieredze, tajā visā mēs ļoti koncentrējamies uz to, kā atklāt šos sieviešu talantus, kuriem ir jāatklāj, jo viņas pat īsti nezina, kādi viņām ir talanti. No boksershortu ražošana varbūt pat tagad vairs nav pats visā uzmanības centrā, bet tieši izglītošana. Un te mēs redzam izlaidumu, diplomu saņemšanas ceremoniju. Un katru gadu man ir jāraud. Katru gadu man izlaidumā jāraud. Jo tajā brīdī mēs tiešām ieraugām, kādu iespaidu, kādu ietekmi mēs esam atstājuši. Un to redzot, arī, protams, mēs, nu, katra jaunā grupa, kas atnāk augustā vai septembrī, ir tā, ka dažas sievietes ir pārāk kautrīgas, viņas pat acīs jums neskatās. Viņam kādreiz ir bijuši ļoti traumatiska pieredze. Un pēc tam mēneša vai divu mēnešu laikā mēs redzam, ka viņas sāk mirdzēt. Viņam tagad ir kāds pienākums, un tas ir daudz citādāk nekā
nekā tikai darīt tādas ikdienas lietas. Viņām ir pienākums. Tāpēc es arī parakstu. Viņām ir jāparaksta tā kartiņa, kad viņi sūta atpakaļ tos boksera šortus. Viņas ir paraksta savu vārdu. Un visā šī procesa laikā arī, nu, mēs holandieši esam ļoti tieši, bet nu, citās kultūrās varbūt tas ir citādi. Dažām no šīm sievietēm ir ļoti grūti pateikt, ka viņas ir izdarījušas kaut ko nepareizi vai kādu kļūdu pieļāvušas, un mēs to uzsveram, ka tas ir labi. Ja ir kaut kāda kļūda pieļauta, un ja tu to atzīsti, tad tādā veidā mēs mācāmies. Un ja praktiski, tīri praktiski, ja neviens neko nepasaka, tad beigu beigās mēs dabūjam boksera šortus ar greizi piešūtu slēdzēju vai nederīgas. Un viņas visas zina, ka mums ir reāli klienti, viņas nāk kopā ar mani uz prezentācijām. Viņas satiekas ar klientiem, viņas runā ar klientiem. Ir klienti, kas nāk apmeklēt mūsu darbnīcu, tad nopietna lieta. Un tas, ka viņām par to nemaksā, tas neko neietekmē. Viņām šī lieta ir ļoti nopietna, un viņām jācenšas vienmēr izdarīt pēc iespējas labāk. Kad es sāku šo izglītošanas programmu, es arī aizgāju uz municipalitāti un teicu, ka mums ir ļoti liela ietekme šādā veidā, un mēs varētu varbūt vairāk izdarīt, bet viena pati es nevaru. Jo man ir arī jāvada biznesa komerciālā veidā. Un tagad es saņemu naudu par katru dalībnieci no pašvaldības un no tās naudas. Es esmu pieauguju kādu, kas palīdz šīm sievietēm, kas nodrošina uzņemšanu un nodarbojas ar viņām visu gadu. Bet arī ir augās, kas notiek pēc ka tas gads ir beidzies. Jo būtu pārāk vienkārši pateikt lielisks gads, tagad jums ir visas iespējas, redz kāds jums tagad, šis ir jūsu talants un uzredzēšanos. Mēs pat tiešām cenšamies saglabāt to kontaktu kā kopienu veidojot. Un mēs cenšamies apmēram 3 reizes gadā satikties, rīkot tādas sestdienas rīta brokastis, jo daudzas tās sievietes tagad vai nu strādā vai mācās, un pa nedēļas vidu viņām nav laika. Un mēs satiekamies, lai mēs varētu dalīties pieredzēm. Vai tik tā viss būtu skaidrs? Es gribētu jums pastāstīt stāstu par Birgilu. Kas bija tad, kad mēs atvērām Van Halīju? Viņa pieņēma šo darbu, lai viņai būtu tās 16 stundu, un viņai nebija izglītības. Nebija, viņa vienmēr kavēja. Un Birgila teica vienā brīdī, es negribu šo te darbu, es būšu brīvprātīgā divreiz nedēļā no rīta, un ar to man pietiks, jo viņai bija 3 mazi dēli, un viņa ieradās Nīderlandē ziemeļos, jo viņa burtiski izmeta no mājas kaut kur Holandes dienvidos, tā kā viņa bija turcieta, bet viņa bija viena ar bērniem, nekādas sabiedriskās dzīves. Un, protams, Birgila, viņa kavēja katru rītu. Un tad es pēkšņi iedomājos, ka es varētu arī piedāvāt šo izglītošanos. Un man par lielu pārsteigumu Birgila teica, jā, es arī gribu iet mācīties. Bet es teicu, Birgila, man jau tas ir labi, bet ir jānāk laikā uz turieni. Ir jānostrādā Van Halī 16 stundas un jāiet skolā pusotru dienu. Bet viņa teica, jā, es gribu to darīt. Un viņi to izdarīja. Un tagad viņa turpina izglītību, jo viņa beigu beigās viņa grib palīdzēt tiem cilvēkiem, kas palīdzēja viņai, kad viņa beig no sava vīra. Un manuprāt, tas ir ļoti iespaidīgi. Un mēs runājām par to, cik svarīgi ir mērīt ietekmi. Un par to es arī gribētu ar jums parunāt. Jo Holandai tas ir svarīgs jautājums,
Un tas sasaucas arī par tiem grantiem, ko jūs sacījāt no finanšu institūcijas. Proti, sociālie uzņēmēji, viņi ierauga kaut kādu problēmu sabiedrībā un cenšas to atrisināt. Bet kā jūs izmērat panākumus? Un ar Van Hali ir dažas lietas, ko ļoti viegli izmērīt. Piemēram, ja es atrodu darbu kādai no šīm dāmām, tas nozīmē, ka pabalsts vairs nebūs jāmaksā, un viņi maksās nodokļus savukārt vēl valdībai. Tātad būs arī ienākumi no viņas, un tas viss ir ļoti jauki. Nu, tas viss viegli aprēķināt eiro izteiksmē kaut ko tādu. Bet, piemēram, Birgilēm un arī citām sievietēm jāpajautā, ko tas ir vērts, ka cilvēka dzīve atkal ir tik strukturēta, un ka cilvēkam ir sabiedriskā dzīve, ka viņai ir kolēģi, kā ar viņu rēķinās. To ir ļoti grūti izmērīt. Un Nīderlandē, un es domāju, ka tā tas ir visur. Visi meklē labu metodi, kā izmērīt sociālo ietekmi. Ir metodes, ko var izmantot, bet viegli tas nav. Bet es katru dienu tiešām redzu, ka es atstāju ietekmi, bet to ir ļoti grūti izmērīt. Es ceru, ka pētījumi, ko veic universitātes un augstskolas, ka tajos vairāk tam pievērsīsimies un ka dalīsies zināšanās par šo jautājumu. Jo ir ļoti svarīgi, lai mēs vismaz cenšamies pierādīt, ko mēs esam vērti, un ne obligāti tam jābūt eiro, bet tam ir jābūt kaut kādā vērtībā izsakāmam. Nu, Birgil, tagad. Vispār es nedrīkstu lietot šo fotogrāfiju, bet man šķiet, ka tas viss izstāsta. Mēs redzam viņai acīs pašapziņu, viņa mācās, viņa dabūja labas atzīmes. Es sāku mērīt šo sociālo ietekmi arī intervējot sievietes, bet ne tikai sievietes, bet arī viņu bērnus. Un es intervēju vienu no Birgilas dēliem par to, kas ir mainījies jūsu ģimenes situācijā. Vai jūs gribētu, lai mamma atgriežas atkal atpakaļ mājās? Un visi bērni, kurus es intervēju, viņa teica, nē, nē, viņai jādara tas, ko viņa dara, tas viņai nākotnē noderēs. Un ir īpaši sievietēm imigrantiem. Tie bērni runā šajā valodā daudz labāk, un viņi redz, ka ir problēma, ka mamma atpaliek. Ka mamma atpaliek valodas zināšanās un daudz kur citur. Un bērniem ir ļoti svarīgi, lai tās sievietes arī ietu tālāk, virzītos tālāk. Un šīm sievietēm savukārt ir ļoti liela ietekme uz vietējām kopienu, bērniem, skolu. Viņas tagad atkal pieaicina citas dāmas, kas nāk nākamajos gados. Jo skolā viņas arī redz, viņai iet labi, viņai ir darbs vai... Un visi jau to grib. Tas bija stāsts par Birgilu un viņas dēls, un to es vienmēr piemenu prezentācijās. Es viņam pajautāju, kas ir mainījies. Viņai taču vairs nav laika gatavot ēst, un tam līdzīgi viņš teica, jā, daudz, kas ir mainījies, bet es gribu, lai viņa tiešām iet uz priekšu. Bet mana mamma ir arī no rītiem ļoti steidzās, jo viņai jābūt laikā. Es teicu, nu jā, tā ir liela problēma ar mammu, ka viņa nenāk laikā. Jā, bet viņa tagad ir laikā, un viņš sacīja, manuprāt, viņam bija 12 vai 13 gadi. Viņš teica tā, kad viņa iet uz darbu vai uz skolu, es tagad sagatavoju viņai sasmērēju sviestmaizes pusdienām līdzi. Es nezinu, vai jums bērni ir smērējuši sviestmaizes. Varbūt jums ir, bet man gan nekad. Vienmēr ir bijis otrādi. Bet mēģiniet iedomāties, kā ietekmēja šo zēnu, kuram tā īsti tās nav bijis. Un tagad viņš mammai smērēja sviestmaizes, jo viņš grib, lai mammai izdotos. Es gribētu to izteikt eiro, bet to nevar izdarīt. Bet tā ir ietekme. Un tagad es gribētu varbūt nedaudz tādu vienu līmeni augstāk pacelt. Varbūt proti tā mācība, ko esmu guvusi pēdējo 4-5 gadu laikā.
No, pirmkārt, mārketings un komunikācija. Nu, varbūt ne es personiski to iemācījos, bet to pieminēju arī iepriekš. Es nodarbojos ar biznesa vadību. Man patīk mārketings un komunikācija. Man patiešām patīk. Un zīmola veidošana. Man tiešām patīk ar to nodarboties. Taču es sastopos ar daudziem sociālajiem uzņēmējiem, kuri neizjūt mārketingu un komunikāciju un neapzinās to. Es domāju, ka tas ir ļoti būtiski. Ja jūs gribat uzsākt biznesu vai pārveidot to par sociālo uzņēmumu, nekad nenovērtējiet par zemu mārketinga un komunikācijas spēku. Protams, viss sākas ar to, ka pirmkārt jums vajag sniegt produktu vai pakalpojumu, kas ir labas kvalitātes. Jo, ja mani boksešorti nesēž labi, jūs varbūt vienreiz to izdarīsiet, nu, vēl labdarības dēļ. Bet es gribu, lai jūs pasūtat no manis katru reizi, kad jums būtu krekls jāizmet. Tas nozīmē, ka produktam jābūt perfektam. Taču jums arī jānodarbojas ar mārketingu. Jums ir jāsaprot savus klientus. Jums ir patiešām jāsaprot, kāda ir tā motivācija, kāpēc viņš vai viņa grib to nopirkt. Un, manuprāt, ir tā kombinācija, ka cilvēki grib to izdarīt, bet patīk arī tā ilgspējas daļa un sociālā daļa. Bet jums tiešām ir jākoncentrējas uz to, lai jūs saprastu savu klientu un komunicētu ar savu klientu tādā veidā, kā viņš vai viņa jūs sadzirdēs un lai viņš pasūtīt jūsu produktu vai pakalpojumu. Un es domāju, ka nu, mārketingu nepietiekami novērtē arī citas ieinteresētās puses. Manuprāt, es domāju, ka es ļoti labi marketēju šo pasākumu pašvaldībai. Es panācu, lai viņi investē. Ja man patiešām bija labs stāsts, ko pastāstīt, un es tam ticu, un es varu būt ļoti pārliecinoša, ja es gribu to savu vēstu izstāstīt. Tā kā mārketings ir arī tajās jomās, kas varbūt jums uzreiz nenāk prātā, jums ir jādomā ne tikai par klientu. Jums savs produkts ir jāmarketē pilnīgi visur, visos gadījumos. Otra lieta gan ir tā, ko es iemācījos – pacietība. Es domāju, ka daudzi uzņēmēji to atpazīst. Mēs esam nepacietīgi. Mums šķiet, ka tas, ko mēs esam izdomājuši, ir kaut kas super, un visi tikai gaida, ka tas parādīsies. Es teicu savam vīram, kurš ir visa šī pasākuma cēlonis, es sacīju, nu, paskatīsimies, kur mēs būsim pēc gada. Un tad gads bija beidzies, un mana ideja bija tikko bija tikko sākus iedzīvināt. Un es vēl joprojām cenšos šo uzņēmumu paplašināt, padarīt spēcīgāku, rentablāku. Taču, prāt, tas prasa daudz pacietības. Un vienmēr viss notiek lēnāk, nekā jūs esat iedomājušies. Tas ir tā kā brīdinājums jums. Un jums tas jāapzinās, lai tas neradītu vilšanos. Trešā lieta – drosme. Drosme nozīmē, ka no paša sākuma jums vajag to drosmi un uzņēmību runāt par to. Nu, nekad nebaidieties, ka to kopēs, jo jums bija šī ideja, un jums ir jāiet un jādara. Un ja jūs par to nerunāsiet, jūs nekad nedabūsiet tādu atgriezenisko saiti un komentārus. Jums ir jārunā par to ar citiem. Jums jābūt tādam ievainojamam un neaizsargātam šajā ziņā. Un es arī šajā sagatavošanās gada laikā arī to sapratu. Man bija tikšanās ar vienu kungu, kuram pirmā reakcija uz to manu parauga modeli bija: "O, es tiešām esmu skaudīgs." Un viņš savukārt bija liela, nu, otrreizējās pārstrādes uzņēmuma īpašnieks. Un man likās, nu, man ideja tagad paņems. Bet katru reizi, kad es viņam rakstīju, viņš teica, ka nē, ka viņi to nenodarbosies, tā nav pārāk oriģināla ideja. Un es domāju, cik dīvaini. Bet man šķiet, ka es viņam neusticos. Bet pēc tam arī nekas nenotika. Man bija priekšrocība.
Un mana teorija ir arī tāda, ka tie, kas kopē, viņi nekad nav sociālie uzņēmēji, jo viņi grib lielu naudu. Un ja cilvēki grib pelnīt lielu naudu, tad jūs nekad neatradīsieties šādā telpā, un jūs nekad nebūsiet sociālais uzņēmējs. Drosme. Drosme arī. Nu, daudzi kādreiz man ir teikuši, man ir tāda doma, bet man vajag naudu. Un tad es parasti saku tā, ja tā ideja ir laba, tad arī nauda parādīsies. Proti, jums nevajag naudu, jums vajag drosmi. Drosmi iet un runāt par savu ideju. Un tāpat arī es jums sacīju, ka man vajadzēja sākt. Un tad, kad es sāku, man draugi un ģimene ļoti palīdzēja. Kad es uzsāku šo uzņēmumu, es nezināju, ka tas prasīs tik daudz darba un ka tas tik dārgi maksās. Es vienkārši sāku. Nu, varbūt, ka tas nav tas pats prātīgākais, ko darīt. Bet es arī studentiem saku, ja es būtu gribējis sākt tā, kā es kādreiz mācījos biznesa vadības, uzņēmējdarbības vadības studiju laikā, tad es vēl joprojām noteikti skaitītu, pārdomātu dažādos scenārijus. Bet es vienkārši sāku. Varbūt, ka tas nav prātīgi, varbūt, ka vajadzētu tomēr vairāk sagatavoties, vairāk nekā es sagatavojos. Bet izrādījās, nu, vismaz man, ka es sāku un pēc pāris mēnešiem man atsūtīja vēstuli fonds, kas specializējas nu, tādā finansējuma piešķiršanā sociālajiem uzņēmējiem. Tobrīd es šo terminu vispār nezināju. Bet viņi ar mani sazinājās un teica, mēs izlasījām avīzē, ka jūs kaut ko tādu esat sākusi, mums šķiet, ka tas ir ļoti drosmīgi, un kā jūs sakāt, un vai naudu jums nevajag? Un tad es iedomājos, ja fonds man raksta un saka, vai jums nevajag naudu? Un man jau bija tik daudz darba ar visu, un tad es teicu, jā, lūdzu. Un tā tas ir gājis pēdējos 3-4 gadus, ka katru reizi, kad man vajadzēja naudu, nemaz nebija tik grūti to dabūt. Bet jautājums ir par to, lai būtu patiešām labs, reāls plāns, ko ar šo naudu iesākt. Tātad vajag vairāk drosmes nekā naudas. Un runājiet par to. Kā jau es sacīju, runājiet ar daudziem cilvēkiem par to. Nebaidieties lūgt palīdzību. Jo, ja cilvēki tic jūsu uzņēmumam, un ja jūs nemeklējat tikai peļņu, viņi gribēs jums pievienoties, dalīties savās zināšanās, un tas patiešām ļoti nodara. Un kā Kamila arī teica, ir ļoti labi kaut ko dabūt par velti. Kādi ir mani izaicinājumi turpmākajiem gadiem? Un ar ko es joprojām vēl neesmu citus tikusi galā? Proti, to jau, ko es stāstīju, kā izmērīt sociālo ietekmi? Mums septembrī sāksies atkal jaunā grupa, un es ceru, ka es būšu tikusi tālāk, izstrādājot savu mērīšanas sistēmu. Bet, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Un tāpat arī tas palīdzēs man arī dabūt naudu no pašvaldības. Un arī šādi mērījumi man palīdzētu pārliecināt citus, ka mēs esam sociāls uzņēmums, kaut arī uzskatām, ka peļņa nemaz nav, ka peļņa ir laba lieta. Nu, un tagad mums ir divi studenti, kas cenšas izveidot tādu ietvaru sociālās ietekmes mērīšanai. Un vēl es domāju par ilgtermiņa biznesa modeli. Esmu ļoti pagodināta, ka esmu šeit pie jums, un it visur, kur es stāvu uz skatuves, mani prezentēja kā tādu sekmīgu sociālo uzņēmēju. Un man jāteic, sociālajā ziņā man patiešām ir bijis sekmīgi. Bet es nenesu peļņu, mēs vēl neesam rentabli. Man ir trīs ieņēmumi no naudas. Ieņēmumi no tā, ko mēs, protams, pārdodam boxer šortus un dāvanu kartes, nauda, ko es dabūju no pašvaldības, kas ir okei, okay, ja es nodrošinu pakalpojumu, kas ietaupa viņiem naudu. Es domāju, tas ir pamatojums, un viņiem vajadzētu mani izmantot. Ja es varu pierādīt, ka katru eiro, ko viņi man investē, viņi dabūs atpakaļ 2,5 eiro un ar vienu sievieti. Tad viņi nebūtu prātīgi, ja viņi neizmantotu mani šī pakalpojuma nodrošināšanai.
Bet trešā daļa ir tie granti, ko es joprojām saņēmu un uz kuriem paļaujos, lai nosāktu daļu no savām administratīvajām izmaksām. Un tas, kā uzņēmējam, ir ļoti kaitinoši. Tā ir pirmā lieta, no kā es gribētu atteikties, no grantiem. Un es jau esmu aprēķinājusi, ja es gribu atteikties no grantiem un iztikt tikai, nu, pārtikt, lai uzņēmums tikai no boksešortiem, tad es saskaros ar šo problēmu, ka viss tas mans kodols, tas darbinieku, septembrī vai augustā nomainās. Un kaut arī mēs tagad ļoti, ļoti prasmīgi to ražojam, bet tomēr te ir kaut kāda tāda bērze starp maniem sociālajiem un komerciālajiem mērķiem. Pie kā es šobrīd strādāju? Es gribu investorus piesaistīt. Varbūt, bet varbūt tādus ražotus boxer šortus, varbūt ne tieši jūsu personīgos, bet vienkārši jauno lietotiem materiāliem. Un jūs varēsiet pasūtīt tiešsaistē savu kraklu nesūtot, arī tādu produktu es gribētu piedāvāt. Es esmu nodarbināta, es nezinu, vai man izdosies šajā nākamajā solī, bet tiešām es gribētu kaut kādā veidā nodrošināt 15 sievietēm arī šo izglītību katru gadu. Es arī domāju par to, vai to varētu kopēt un atdarināt citās pilsētās. Bet arī es domāju par kaut kādām iespējām kļūt vairāk, nu, kā uzņēmumu pašpietiekošam. Es tuvojos savas prezentācijas beigām. Un to sacījusi Anita Rodek, Body Shop dibinātāja. Un man patiešām šis citāts iedvesmo. Jo man bieži vien saka tā: nu, kas tad ir jūsu ieguldījums? Un es ticu tam, ko viņa ir teikusi. Ja tu nekad nesāksi, tu arī neuzzināsi. Un šis citāts savukārt ir tāds, diezgan tāds smieklīgs, jo tur rakstīts: ja jūs domājat, ka kaut kāds sniegs nepanāk nekādas pārmaiņas, tad pamēģiniet gulēt istabā, kur ir viens odds. Un es gribu, tas man vienmēr ir paticis, un es gribētu būt tas odds, un es gribētu, lai uzņēmums kļūst sociālāks. Un atcerieties, nekad nav iemesla nesākt, pat ja jūs esat mazi, viss var izvērsties. Un es ceru, ka es atgriezīšos pie jums pēc 10 gadiem, un jūs teiksiet: nu, tagad re boksešorti man halī ir pieejami visā pasaulē, zīmols. Un nobeigumā es gribētu pateikt, ka būt sociālajam uzņēmējam, tas ir labākais, kas ar mani noticis. Es varu izmantot visus savus talantus un tāda daudzveidība, un tas man dod tādu gandarījumu. Es jau sacīju, Madarē, ka es nekad neesmu tik smagi strādājusi. Un esmu agrāk pelnījusi vairāk, bet es nekad neesmu bijusi tik laimīga. Man tas dod milzīgu enerģiju. Un to es gribētu arī vēlēt jums visiem. Darīt kaut ko tādu, kas atklāj jūsu labākos talantus. Un man tieši šī sociālā un uzņēmējdarbības puses, abas puses, tā ir lieliska, lieliska kombinācija. Man ir jādomā par tirgu, bet no otras puses, katru dienu, kad es paskatos uz šīm sejām, uz šīm skaistajām sievietēm, kurām es varu palīdzēt, ar tādu vienkāršu ideju par boksešortiem, tas man rada lielu gandarījumu. Liels paldies jums! Liels, liels, liels paldies par šo stāstu, un tiešām, tiešām ir fantastiski dzirdēt stāstu no pašas idejas, kad vispār ideja tikai ir dzimusi, un dzirdēt to visu ceļu, kā Jolēna un viņas kolēģi ir nonākuši līdz tam, kur viņi ir šobrīd. Un vismaz man tas bija ļoti, ļoti iedvesmojoši. Un tagad kārta jūsu jautājumiem. Ja jums ir jautājumi, jūs kaut ko vēl gribat papildus noskaidrot vai pajautāt, tad šis ir tas brīdis. Vai zāle ir jautājumi? Jā, ir divus, redzu vismaz. Jā, vispirms kungam un pēc tam dāmai pie kā galdiņa. Labdien vēlreiz.
Gribēju uzdot tādu jautājumu, cik proporcionāli veiksme jūsu uzņēmumam ir atnesusi? Tas ir šis te papildu finansējums, jeb tomēr jūsu mārketings, ko jūs esat veikusi sabiedrībā. Paldies. Well, jautājums ļoti labs, jo daļa no tā finansējuma es izmantoju mārketingam. Piemēram, pirmais finansējums, ko es saņēmu, es varēju to izmantot tiešsaistes mārketinga biroju, kas palīdzēja. Un kā jau es sacīju arī, es iesūtu plānu finansētājiem. Un, ja es saku, ja mārketings uzlabos, mūsu situācijas varēšu palīdzēt vairāk sievietēm. Man obligāti nav tā viena vai otru, bet man palīdzēja finansējums padarīt sevi un manu zīmolu zināmāku un arī padarīt manu biznesa modeli ilgspējīgāku. Es nezinu, vai man izdevās atbildēt uz jūsu jautājumu. Jūs gribat sadalīt na sadalījumu procentos. Viena trešā daļa no ieņēmumiem, trešā daļa no pašvaldības un viena trešā daļa no grantiem. Tas ir tas mūsu ienākums sadalījums šobrīd. Mēs jautājums pie kā galdiņa bija, ja, laikam? Labdien, paldies par lekciju. Man tāds praktisks jautājums par tiem lietotajiem krekliem. Vai ir kaut kāda metoda arī, kā jūs apstrādājat to audumu, lai viņš tā kā izskatītos vēlāk kā jauns? Un vai iesniegtā krekla kvalitātei arī ir liela nozīme, vai arī viņš varbūt ļoti novalkāts vai arī nē? Nu, kaut kā tā tīri praktiski kāds notiek. Jā, yeah, tas tiešām ir praktisks jautājums. Nu, patiesībā tas drēbi, ko jūs iesūtu, to jūs arī dabūjat atpakaļ. Ja tas tik novalkāts, ka jūs to uzvilksiet vienreiz un saplīsīs, tad mēs uzrakstām. Mēs sakam, mēs jums varam to izdarīt, bet tas nebūs tās naudas vērts, tad mēs klientu brīdinām. Bet vairums cilvēku iesūta skaistus krakus. Sākumā mēs katru kraklu mazgājām, kas ienāca mums, bet tad izrādījās, ka cilvēki atsūta tīrus krakus. Nu, ja viņi nav tīri, tad es paņēmu uz mājām un izmazgāju. Bet es sapratu, ka nu, mums nav tā īsti ilgspējīgi pārmazgāt tīrus krakus. Nu, tā mēs to darām. Un pats nu, tas audums, mēs neko ar to īpaši nedarām, lai to kaut kādā veidā padarītu it kā jaunāku. Jo krakliem vienmēr ir daļas, kas ir labas, kas nav tik novalkātas. Jautājums, jā, pie E galdiņa un C galdiņa. Super. Jā, paldies par iedvesmojošo lekciju. Ļoti nestandarta ideja, kas man patīk personīgi, bet tāds jautājums ir, vai nesanāk tā, ka nedaudz arī konkurēt, jo, piemēram, ja es nododu kreklu labdarībai, nu, otrreiz ir lietošanai, kādam tas varētu noderēt. Kā jūs konkurējat tieši ar to aspektu, kad nu, cilvēks tomēr izvēlās sūtīt jums un pārstrādāt šortos? Nu, jā, jums ir taisnība. Var ielikt konteinerā kaut kur, es nezinu, vai Latvijā tāpat notiek. Jā, var ielikt konteinerā un kas ir, kur reizēm atdod labdarības mērķiem. Bet starp citu, tas ir milzīgs bizness. Es esmu ļoti daudz par to uzzinājusi, un tas nebūtu nav tik tīrs bizness, kā mēs domājam. Tas kādreiz ir papildus ienākums pašvaldībai arī. Un jūs vienkārši atdodat, ja jūs gribat to darīt, dariet tā. Man nav tāda sajūta, ka es konkurētu. Jo tā ir klienta apzināta izvēle.
kurš vēl šo kraku, lai to izmanto atkārtot. Ja jūs iemetat to konteinerā, nu tad to vai izmantos atkārtoti vai nu pārstrādās kaut kādās šķidrās, bet es domāju, tas nav ilgtspējīgi. Es domāju, ka tas, ko mēs darām, ir tieši ilgtspējīgi. Jūs pēc tam par to maksājat. Ja es gribētu konkurēt, nu, es būtu ļoti slikts konkurents, jo iemest konteinerā ir par velti dabūt boksešortus apmēram 30 eiro. Un pēc tam vēl L. Galdiņš. Skaidrs, ka, ja runā par drēbēm, tad es nevarēju neķerties pie mikrofona, bet citiem arī bija iespējas. Mans jautājums pēc mega paldies par tiešām fantastisko, iedvesmojošo, aizkustinošu stāstu ir par to, ko jūs teicāt, kāpēc jūs šo darat, kā jums jūsu personības labākās izpausmes, jūsu pieredzes labākais zelts ir iespējams šajā te stāstā. Un mums ir acīm redzot līdzīgi tā noslietas komunikāciju, un man kaut kas pašai par sevi kļuva skaidrs caur jūsu stāstu, un uzreiz radās jautājums, vai piemēram jūs līdz šim esat jau gājusi, varbūt domājat iet pie tiem citiem, piemēram, komunikācijas studentiem, kuri bieži vien domā, ka viņu nākamais solis droši vien būs pārdot citu cilvēku idejas, nevis pašiem pārdot savējās, nu, izdomāt produktu vai pakalpojumu, kur tikai tāpēc, ka tu esi pats autors, tikai tu pats arī vislabāk vari pārdot, kā jūs to šodien mums nodemonstrējāt. Jā, es pareizi jūs sapratu. Jūs domājat, kāpēc es neiedvesmoju studentus būt uzņēmīgākiem, nevis tā vietā, lai dotos kaut kur citur. Vai varbūt es pārpratu? Jā, caur komunikāciju vien var nopelnīt daudz. Tomēr es redzu tādu tendenci arī studentu vidū universitātēs, ka tā uzņēmēju darbības daļa tiek uzsvērta aizvien vairāk. Jaunākā paudze ir daudz vairāk tendēta ņemt savu likteni savās rokās. Un tas rada cerības. Es esmu runājuši ar rekrūteriem, un viņi saka, tā paudze, kas tagad pabeidz universitāti, meklē daudz lielākā mērā darbu, kuram ir mērķis, nevis tikai darbu, kurš nodrošina labu samaksu un līgumu līdz 65 gadu vecumam un lielu automašīnu. Daudz kas mainās. Es ceru, ka tas ir ļoti cerīgi, tīpaši šobrīd, kad mēs redzam, ka politikā attīstība nav nemaz tik pozitīva. Es tiešām ticu, ka jaunākā paudze, kas nav tik materiālistiska kā pirms 10-20 gadiem, nu, viņiem tagad ir jācīnās par sevi. Un tas viņiem dod arī nu, kaut kādu iespēju pašiem vairāk noteikt savu likteni. Cilvēki arī to vairāk apzinās. Jā, es daudz runāju arī ar studentiem, bet nu, man, protams, ir arī jāpavada laiks savā uzņēmumā un jāmēģina palielināt pārdošanas apjomus. Jā, bet es cenšos iedvesmot studentus. Es jautājums pie L. Galdiņa bija, vai vēl bija kāds tāds degošs jautājums? Vēl H. Galdiņš, ja? H. Un tad gan pieliksim punktu uz kādu brīdi, lai jums ir arī iespēja pašiem parunāt. Labdien, Egils Rupeks, Svētā Lūkas atbalsta biedrība. Paldies par stāstu. Jautājums ir par challenge'iem. Bija minēti divi, viens no tiem ilgtermiņa biznesa modelis. Vai jau ir kāds redzējums par ilgtermiņa biznesa modeli?
Paldies. Jā, ilgtermiņa biznesa modelis Van Halī, par ko es minēju, ir pārēja uz to, lai mēs nepiedāvātu tikai šos individualizētos boxer šortus, ko atsūta, bet lai mēs arī ražojam kā masu ražošana, bet joprojām palīdzot cilvēkiem, kuri īsti nav darba tirbu integrēti, bet lai izdzīvotu un lai mēs būtu pašpietiekošāki, man vajadzīgs lielāks apjoms. Un tas, kā mēs šobrīd strādājam, ir sociālajā ziņā ļoti sekmīgi, bet ne, bet tad jau es citādi visu laiku būtu atkarīga. Nu, man tāda galīga izvēle kļūt par paraugu reintegrācijas aģentūrām visā Nīderlandē vai arī tomēr vairāk sākt domāt par masu ražošanu. Cilvēki var nopirkt boxer šortus no cita naudekla, nauduma. Tas būtu ilgtspējīgāk. Es nedomāju kaut ko no kaut kā atteikties, bet tomēr es domāju, ka mums ir jānodrošinās labāk. Un pēdējo 4 gadu laikā mēs esam ļoti labi izmantojuši savas zināšanas par zīmolu un komunikāciju prasmes. Un tas un vērtības, ko mēs esam ielikuši šajā zīmolā. Mēs to izmantojam, lai attīstītu savu zīmolu tālāk. Tas ir mans izaicinājums attiecībā uz ilgtermiņu biznesa modeli. Bet tas tā ir organiski izveidojies. Es arī studentiem saku, un gribētu pateikt arī jums to. Bet jums ir jārēķina savi riski, bet sāciet. Nu kas... Pat, ja rīt, piemēram, Van Halī, nu, sabruktu, vai, nu, es ne sekundu nenožālotu, ka es to darīju. Man tas tik daudz iedeva. Un tā ir vēl viena lieta, ko es patiešām gribētu uzsvērt. Nebaidieties, sāciet, jums nekad nebūs nekur 100% drošība, vai jūs... Bet ir vērts pamēģināt. Jo tas dod ļoti lielu gandarījumu, ka jūs varat izdarīt kaut ko sabiedrībai. Patiešām tas ir ļoti jauki. Jautājums bija? Paldies, es pilnīgi jums arī piekrītu, es esmu Ligita Drūnu, nu, jāsaka, pēdējos daudz gadus es tieši iedvesmoju šādām visām idejām arī jauniešus, bet tiešām arī mūsu jaunieši mainās un viņi tiešām izstrādā gan mācību idejas, kā veidot, pielāgot šo lietoto, jo vienreiz jau izmanto to materiālu un tiešām daudz visās idejas un bija līdz biznesa plānam, pat, kad veido savu zīmolu Žagata Ligzda, jo viņai tiešām bija uzvārts meitenē Žagata un tā Ligzda tiešām būtu ar tādu veselu modas kolekciju, ko varētu pārstrādāt. Un, bet man jautājums tiešām ir no tā uzņēmējdarbības puses, ja nebūtu jums šo atbalstu papildus, vai tas varētu būt biznes, ja cik ir tā daļa, kad jūs sakat, jūs varat tieši arī nopelnīt, patstāvēt, un kāda tad īsti motivācija ir pircējiem, nu, cik viņi gatavi maksāt, vai šāda ideja tiešām varētu pastāvēt arī valstīs, kur šie vidēji ienākumi nav tik augsts kā jūsu zemē. Paldies! That's a good question. Labs jautājums. Tieši to jau es arī gribēju pateikt, ka vajag sākt. Ja es nebūtu sākusi, es nebūtu dabūjusi šos grantus, es nebūtu sastapusies ar šiem fondiem. Un es sapratu, ka tas ir ļoti būtisks aspekts. Uzsākot sociālos uzņēmumus, daži fondi Holandē ļoti labi zina, ka ir ļoti grūti izveidot sociālo uzņēmumu, tas prasa ļoti daudz laika, uzņēmēja laika, bet tāpat arī vajadzīga nauda. Un daži šie fondi tiešām specializējas, un viņi tiešām brīnišķīgi strādā, viņi piešķir grantus, jo viņi tic tam, ka beigās šis biznes kļūs ilgtspējīgs. Un tas jūsu jautājums ir labs, ja man nebūtu bijuši šie granti,
vai es būtu varējusi izdzīvot? Es nezinu. Īstenībā es domāju, ka nē, bet varbūt kaut kas cits būtu noticis vai parādījies. Un tas ir tas, ko es centos jums pateikt. Lūdzu, sāciet, mēģiniet. Jo, ja jūsu ideja ir laba, tad nauda nebūs lielākā problēma. Es esmu pārliecināta, ka pat valstīs, kur naudas varbūt nav tik daudz, ir arī tomēr starptautiskie fondi un finansējums. Par pārdošanas cenu es piekrītu, ka tas ir augstākā, nu, tāda augsta līmeņa lieta, ko mēs darām. Protams, ne visi var to atļauties. Nu, piemēram, tās sievietes, kas šojtos boxer šortus, viņas nekad neko tādu nepirktu, bet tā cena ir taisnīga, godīga. Un mēs virzāmies tomēr uz to arī, ka cilvēkiem ir vairāk ir jāapzinās to, kāda ir reālā cena, piemēram, salīdzinot ar H&M boxer šortiem. Tā ir mana misija. Un es, un ja es tā neticētu, tad es nenodarbotos ar šo biznesu par to masveidu ražošanu. Tur, protams, cena būs zemāka. Arī modelis būs vienkāršāks, bet tik un tā tas būs, boxer šorti būs sociāli un ilgtspējīgi. Bet, protams, tas nav pieejams visiem, tas nav. Aplauci mūsu runātājai, Jēlenai.